Silpu cīņas. Ir 16. mārts, cilpu cīņas otrā sezona beidzot ir klāt. Un mēs šoreiz darīsim lietas nedaudz citādāk. Mēs būsim ļoti, tā teikt, caurspīdīgi un mēs izrādīsim visu procesu, kā mēs no 51 dalībnieka izvēlamies tikai 16, bet, protams, es to nedarīšu viens. Man ir pievienojušies divi kungi, absolūti radio 5 leģendas, es tā varētu teikt. Pirmkārt, mums ir DJ Monsta, jeb Uldis Cīrulis, plašāk. Jā, sveiki! Plašāk pazīstams kā DJ Monsta, protams, ir viens no vispieredzējušākajiem elektroniskās mūzikas producentiem, kas ir sadarbojies ar dažādiem leģendāriem Latvijas māksliniekiem jau kopš 90. Gadu beigām. Tagad Monsta ir pieņēmis jauns izaicinājums un sadarbojās ar virtuozo koklātāju Laimu Jansonu. Kā tu jūties? Super. Tev nav uztraukums? Mums ir daudz, kam jāaiziet cauri. Jā, es esmu gatavs. Iegūt jaunus draugus un arī varbūt pazaudēt kādu un dabūt ienaidnieku. Kādu, un arī, jā, nu tādi ir tie spēles noteikumi un mums ir arī pievienojies Tomas Beķers, jeb Tomas Heiz, komponists un arī beatmakers. Sācis savu karjeru ar metāla mūziku, taču ap 18. Gadu pieķērās klāt arī elektroniskai mūzikai un hiphopam. Tomas arī ir pirmais Latvijas vēsturē, kurš ir izveidojis producenta koncepta albumu Grēku panti, kur katrā dziesmā piedalās cits reperis, tas nav Ants, tas ir Tomas Beķers. Jā, vienu gadu ātrāk paskaidrs. Vienu gadu, tas ir vispār tas ir ļoti laicīgi. Jā, mums ir jāaiziet cauri ļoti daudz kam 51 skaņdarbam. Katram producentam bija jāflipo viens dziesmas samples. Un tas ir labvēlīgais tips. Potenciāls ir daudz, var daudz ko izdarīt, var saksofonu ņemt, var ņemt vokālu. Trombons. Bet trombons ir baigā bomba šeit. Uzreiz var atpazīt, kas te notiek. Es domāju, ir vienkārši jāsāk, jo nu, kamēr mēs iziesim cauri 50 cilvēkiem, izvēlēsimies 16, katrs vērtēsim 10 baļu sistēmā. Pēc katra bīta, es domāju, mēs nedaudz apspriedīsim, iedosim punktus un tad beigās visu apvienosim un tad arī varēsim uzzināt, kuri 16 tiek tālāk uz astoteļu finālu. Numur 1 mums ir Dom NX. Aiziet! Uzreiz jāpiebilst, šim kungam ir tikai 16 gadi, man liekas, pagājušajā gadā mums bija 15, vai ne? Man liekas, vienam bija 15. Jevrāns bija, bet man liekas, viņam arī bija 16 vai 15. 16 vai 15, ļoti liels fokus uz basu. Es ceru, ka cilvēks klausās šo skaļi mašīnā vai mājās vienalga, kur tas ir tad tumbas netika izsist. Kādas pirmās domas par mūsu atklājošo bītu? Jā, vecums varētu būt, kad var just, kad iesāk to lietu, kādu brīdi droši vien, kad dara. Man liekas, ka tomēr tādī minūtē var izdarīt vairāk kaut kur aizvest, kaut kādu stāstu, izstāstīt to mūziku, viņi tā kā paliek uz vietas un tāda, nu, kā cilpa jau ir, bet, nu... Jā, uz beigām otro pusi tā kā bišķi garvaicīgi paliek. Jā. Magam patika, ka viņš tā kā bišķiņ apčukrēja mūsu, ka būs tagad drops, nav, un tad sākās, bet jā, bišķi vairāk vai kaut ko. Tas laikam arī ir tāds, tas ir liels pluspunkts, jā, ka viņš paņem nedaudz paliku zāķi un tad paliek, bet man liekas jau tas sākums bija tik līdzīgs tam dropam, ka tur to, man liekas, to izaugsmi īsti nevarēja just, un nedaudz vienveidīgi. Nu, sāksim ar tevi. Atzīmi, jā, tagad jāsaka. Es došu 5. 5.
Es laikam došu nedaudz mazāk, es došu 4, man liekas, ir labs sākums, bet var daudz ko vairāk, var daudz ko vairāk. Nu, no manis arī būs piecinieks. Bet priekš 16 gadiem, tā kā, man liekas, ļoti labi, tā kā Dan X, malacis, turpini darīt savu lietu un tavu ieguldi darbu un būs viss reāli kruti. Jā, jā, tas ir, šis viss ir tikai un vienīgi iedrošinājums. Un, es 16 gados tā netaisīju muzonu, piemēram. Es vispār netaisīju muzonu. Es nevaru iedomāties. Ok, numur 2, mums ir J-Beats. Man viss ir radi dzīvo ārzemēs. Uz Japānu vai Ķīnu aizbrauc. Kalējas čempionāts. Nu, jā, Tomas, es ļoti tev sāku. Nu, šis ir tāds, nu, tāds baigais kosmonauts. Nu, bet viena laba lieta, ko es varu pateikt, to, ka man pašās beigās patika, ka viņš tur tā panoja pa austiņām. Nu, tas bija interesanti, bet tā pa lielam, viņam šim flipam pietrūks bišķiņ gaumes. Tad nav kur īsti tā kā pieķerties, tie baigās tāds kosmoss, tā kā Rosols salikts, tā kā visu tā apkārt, nu, kaut kā, nezinu. Bet vai tā nevajadzētu būt šādā raidījumā, ka tu vienkārši mauc visu, bet nu jā, tur ir jā. Jā, bet vajag to izdarīt stilīgi. Tā, lai tev visāk ir interesanti, bet jā. Te tāds arī, nu, viņš pusmonotoms, it kā tur visu laiku kaut kas mainās, bet tajā pašā laikā tā kā tas nav savilgts kaut kādā vienā kopumā. Jā, man patīk tā pēnošana, tā lākāšana pausim, bet... Ja tas ir izklausījies, ka viņš visu pilnīgi ņem pausim tā, ka tev viena ausa klusa, tā es nezinu, man tas nedaudz nepatika manām ausim, kad ir pilnīgi viss vienā vai otrā, ka viņš tur lākā. Kaut kāds viens elements varbūt jā, bet nu, ka tur viss lākā tādi ļoti interesanti uldi. Vispār harmonija asociējās ar to, ka jo tu kaut kādas sarežģītākas akordas vai akordas secības taisi, jo tu kaut kur cilvēku aizved uz kaut kurieni. Nu, tu ved viņu un tad atved atpakaļ un cik tālu tu gribi aizvest viņu. Un tad šeit, man liekas, ka bija vienkārši visa karte atklāta un viss samests un pa visurien. Nu, tā kā tu biji pa visurien. Tev visur nav nebija stāsts, tu esi, jā, visur un nekur. Un tāpēc katrā ziņā viņš bija daudzveidīgāks nekā iepriekšējais, taču, nu, pa daudz. Šitas atkal ir otra galējība. Jā, ne, var jau trakot, es nevar, bet, nu, nevar to aizlaikt, bet, nu, jā, ka tur izklausījās, viņš trakoja trakošanas pēc, nevis tāpēc, ka viņš mēģināja kaut kur aizvest. Nedaudz, man patika, man likās daudzveidīgāks, interesantāks par pirmo, jā, haos, bet es došu 6. Oho. Man patika daudz vairāk par pirmo. Nu, es turpinu ar piecinieku. Es četrinieku iedošu. Izlīdzināju lielā. Viss ir balansā. Mums tālāk ir Ed and Bass numur 3. Fuck.
Vai tā ģitāra ir no dziesmas vai nē? Vai ir tas, tas ir no dziesmas vai nē? Ok, man jau es neatpazinu to ģitāru no dziesmas, bet man bass, protams, liels, smags, iesit tev pa seju, kas laikam ir tas mērķis, bet man liekas, viņš ļoti... Man bišķi zemāk trāpīja. nedaudz. Nu, kā kuram pa seju vai zem jostas vietas, tas kā kuram. Varēja just, jā, ka viņš spēlē uz to lielo trakno basu, kur gaņiem ir 10 bases salikt kopā, bet tas bija laikam arī visi, tas bases iesit, un tā viņš arī pusminūte tur vienkārši tev bliež pausīja. Tur nebija no tā kaut kas, ka viņš aizved tālāk vai atpakaļ, viņš vienkārši tā cerēja uz to basu, kad iesitīs pietiekams stipri. Nu, foniņam it kā jau okei, okay. Šitas varētu būt tāds tā kā beatmaker čempionāts 7:00 no rīta, kad visi jau ir tā kā parubījušies. Bet tas man... Man ļoti patika sākums, viņš bija tāds ļoti daudz sološs, un likās tāds, o jā, būs, tās ekspektācijas bija tik augstas, un beigās tā kā, nu tā kā pa švakumu. Tu uzbūvēji labu bāzi tam visam, bet tā beigās tā kā tāds, vajadzēja bišķi kaut ko vairāk. Jā, jo tas, man liekas, priekš remix laikam bišķi pa maz. Nu, kad tur ir atstāts tas ģitāras gājens, kāds viņš ir. Tur trombons bišķi saflipots bija un pielikts beats ar basu klāt. Nu, tas tāds laikam vieglākais ceļš ir, ko iet. Jā. Bet šito vismaz foniņā būtu neizklausīties. Jā. Trakts bass nav nekas. Bass bija forši, man patika ļoti. Un, ja tev ļoti patika bass, tad cik tu dod šim? Nu, šim es iedošu vairāk, 6. 6? Es 5. Es arī došu 5, 4, 6, 5 no manis es lēkāju, bet es vēl iesildamies. Numur 4 mums ir Lord Andiso. Aiziet! Cilpu cīņas. Man visi dzīvo, rādi dzīvo. Pirmais. Uzreiz jau. Tur ir Lūdzu. Ir. Nu, šitas ir remix. Nu, rīktīgi. Nu, šitas ir, jā. Tur ir mūziķis, producents parādījis sev pilnā spožumā un iekļaujoties arī noteikumos, kad dziesmai jābūt atpazīstamai, vienkārši. Viņš īstenībā patiesībā bez mazai uztaisīja viens minūtes laikā, tad kā pants piedzējums, tas ir arī interesanti ļoti. Un no pašām pirmajām sekundēm jau tāds, jau jūt, ka būs. Uzreiz ar pirmo sekundu. Malac. Tiešām, malac. Lord Andiso. Okay. Lord Andiso. Nedzirdēts. Pirmo reizi dzirdu, jā. Tas ir, man patīk šis, kad pēkšņi parādās no nekurienes kaut kāda producenta. Tāpēc jau mēs šito visu taisam. Tieši tā. Arī prieks dzirdēt pirmo hip-hop bāzēto skaņdarbu. Un es ticu, ka būs arī vairāk tādi. Nu, es jūtu augstus vērtējumus, jā, es jūtu augstus. Būs, man, no manas 10. Oho! Wow! Ir. No, es dod 8. Es arī gribēju pievienoties Tomasam ar 8-nieku, tas bija manāprāt tā 10-nieks, jā, nu, perfekts. Ļoti labi, malacis. Perfekts. Šis ir tiešām, un mēs turpinam ar ne mazāk vērtīgu pretendentu. Kristaps Ritms, viņš arī pirmajā sezonā mums bija žūrijā. Nu, šis jau ir dūzis. Šis ir tiešām viens no dūžiem, un redzēsim, kā tie dūži arī darbojās. Thank you.
Jā, atnāca izrādīties. Tas ir nekaunīgi, vienkārši nekaunīgi. Te nāk prātā tikai slavu folkloras brīnumvārdu, lai raksturot šo gabalu. Tas ir, tiešām, jā, viņš atnāca parādīt, kurš te ir. Viņš atnāca nolika roku un parādīja, kas te... Man nav ko teikt, 10, es uzreiz, nu, es nevaru neko citu tur ielikt, svarīgi, nu, man tiešām... Jā, te ir viss kā kasē, tas ir kārtīgs beat battle, beats, jā. Pilnīgi viss tur ir, nezinu, cik tur dažādas, kāds astoņas daļas, un vienkārši pilnīgi katra sekunda ir konča. Jā. Un skaisti vienkārši, viss arī skaņu selekcijas, viss tie gājieni ar, nav vārdu vienkārši. Malac. Tiešām. Šalka žūrija. Tev jānodarbojas ar mūziku, jā? Jā, labi, tu varētu pamēģināt, jā. Te ir, jā, tiešām, es uzreiz redzēju šo vārdu un zināju, ka būs, un viņš arī iedeva rīktīgi. Jā, es dodu 10 bez variantiem. Jā, es arī 10, tiešām nav ko, diži tur daudz ko domāt. Es domāju, pirmais mums 16-niekā ir noteikti, tas ir bez šaubām. Numurs 6. Mums ir bardaks, vai te būs bardaks kā Kristapam, tad jau redzēs. Ļoti labi. tas tie klīgi. Šitas būtu, tad zikā, bardaks, bet ampelmans. Jā, tas humors tur ir, tur var jūs cilvēku humors. Kā sauc to instruments? Viņš arī beisbolu spēlēs, es zinu, ir angliski, man liekas, ir organ. Es nezinu, kā... Ērģels, jā, tas ir ērģels, jā. Es neesmu, man liekas, dzirdējis bītu, kur ērģels tiek izmantots. Tik labi. Es nezinu, man... Šis spēr tāds ļoti unikāls flips, ja godīgi. Es kaut ko šitā, tad neesmu dzirdējis šitādā stilā. Nu, ļoti, ļoti interesanti malacis, tiešām. Jā, var dzirdēt, ka taustiņiem ir uz tu. Jā, varētu, ka tiešām klavieris spēlē, jā. Jā. Man laikam, mans komentārs, man viss patīk izņemot tās bungu skaņas, tas man likās, nu, ka es tur varēja. Viņš varētu būt tāds klasiskāka tipa mūziķis. Nu jā, jā, to jā, arī var pamanīt. Jā, tur tā kaut kāda džez izglītība vai vēl kaut kāds tur backgrounds džezā viņam izklausās, ka ir. Bet bardaks, es nezinu, vai tur bija bardaks, man liekas, tur bija diezgan tā... Diezgan plūstoši un Pigora bardaks, jā, nu, tādā ziņā bardaks, jā. Uldi? Harmonizēts bardaks. Es došu septītnieku. Septiņi, tas ir labs. Es arī došu septiņi, man varbūt apakša varēja būt nedaudz daudzveidīgāka, bet tīri ērģeļa daļa un tas klinkšķi man ļoti uzrunā. Nu, es iedošu 8, tīri par humoru. Tas ir arī ļoti, ļoti vajadzīgs. Kas mums ir tālāk? Mums ir tas Emīls. Ļoti, ļoti jauki. Numur 7. Cilpu cīņas. Cilpu cīņas.
jāsaki nē. Tev jābūt mana Rapunzel, nē. Saki jāsaki nē. Tev jābūt mana Rapunzel, nē. Saki jāsaki nē. Ļoti, ļoti moderni, man liekas, ļoti tāds tiešām, šis iznāk šodien, šis ir, man liekas, arī kaut kā tie dubstep elementi, house elementi, nezinu, techno elementi, kā to var nosaukt. Cikā, tur minora pirmā, sastā, septītā, nu, tas tāds ļoti populāra akordu progresija. Man ļoti pārsteidz, ka pirms tā kā pēc bilda, pa pirmā bija Yeah, man liekas, ak, Dievs, nē, viņš iznīcināja šī rodē, nē, kāpēc? Es īstumā mans mīļākais bungu ritms, bet šitiem viņš galīgi nepiestāvēja. Bet tad atkal atnāca tā nākamā daļa, kur bija tā taustiņa tik interesanta. Tas bija cool, jā. Man laikam nepatika tā tieši tanī daļā, par ko tu runājies, bungu skaņu izvēle. Jā, tas bija jansīgi. Tas hi-hats, man liekas, vajadzēja kaut kā tādu nedaudz piezemētāku skaņu, jo viņi tev rīktīgi sajā vienkārši, kaut kā, nezinu, man izsit nedaudz no rītma. Bet manā sacīs, tas bija tā, tāds vienīgais mīnus viņš. Tā pirmā daļa. No otras puses atkal tā otrā daļa atkal neskanētu tik labi, ja tā pirmā būtu, nu, tik kontrastaināka. Mm. Viņš saka, ceļ augšā, liek vilties, un tad atkal paceļ augšā. Forši. Tāds kaut kāds svaigums bišķiņ ir. Tas pat likās tā nedaudz speciāli, ka viņš tā, es tagad taisīšu kaut ko tādu pārestu, ko es sagaidu. Nē, es domāju, es varu. Tas varētu būt arī raksturot to jansīgo bungu izvēlu. Jā, varbūt. Kopumā izņemot to sākumu house mūzikas sekcijai, kas man varbūt skaņu izvēlē nepārāk, es dodu 7. Es arī 7. Es arī. Hat-tricks vecītā. Aiziet. Malacis Emil, mēs lēnītājiem ejam uz priekšu. Mums ir numur 8. Zehu. Viktor. Tas man nedaudz atgādiņa, ja tu YouTube ierakstītu kaut kāds, nezinu, tur viesulis taipīt. Nezinu, viesulim foršāk beat ir. Nē, tas taipīt, man liekas, vienmēr tāda nedaudz zamākas kvalitātes nekā patiesība. Bet reperim šo sūtīt, jā, okei. Vai šādā producenta turnīrā, man liekas, nu, tur pietrūka. Nu, daudz, pa vienkārši, kā. Jā. Liekas, tāds, tu atstāji iespēju, ka tu esi uztaisījis 10 minūtēs. Jā. Kaut kā... Es varbūt... Vai nu arī... Vai arī tikko sācis. Jā, vai tikko sācis savu pieteikumu. Jā, jo es cerēju, tā plaukšķu sekcija, kas bildapojās, nu kās, viņš velk uz āķi, viņš paņems, un tad... Vienkārši... Tad neko neizad, jā. Jā. Kopumā es domāju, tā, beats ir labs, man liekas, uz viņu repot, reper būtu daudz priecīgi uz viņu repot, bet man liekas, šim formātam nedaudz tomēr pietrūk, tāpēc es došu 4. Man līdzīgs domas, jā, es arī 4 dodu. Es arī došu 4. Hatriks numur 2. Bet zin kā, ja tu esi tikko kā uzsācis, paklausies vairāk cilpciņas un varbūt tu iegūsi kaut kādu iedvesmu, kā tālāk kaut ko darīt, bet katrā ziņā neapstājies un turpini attīstīt sevi. Forši viss ir. Jā, nē, tur viss ir ļoti tāds
tīrs un ļoti, ļoti viegli klausāms un patīkams. Bet, jā. Tālāk, numur 9, mums ir Aldis Čubriks. Čubriks. Ivanovs. Numur 9. Un šito būtu labi dzīvajā, kad labvēlīgas tips iznāk, un tagad es to visiem skaidarbu. Jā, dzīvē, tas būtu labi. Lai Freids blieži, nu, spļauju iesmas. Kā jums Čubriks? Man kopumā, man liekas, ka baigi forši uzkurināja līdz tai dubstep daļai, un viss attīstījās, viss super. Tenī dubstep daļā tās klavierītes man bišķi traucēja, bet, nu, viss forši, man ļoti patika. Jā, es šitajā saskatu ļoti lielu potenciālu. Nav tā, ka man ritīgi patika, bet bija forši. Bet nav tā, ka man ritīgi patika. Yeah. Nu, tā kā sākums, man liekas, bišķi pa garbi varēja ātrāk nobeigt to visu. Jo viņš tur atstāja tā kā bija. Nu, arī neviens galam tikās interesanti. Bet par to dzīvo iedomājies arī. Nu jā, tas tādā ziņā, jā. Bet pēc tam baigi forši aizgāja. Man patīk tie dabiņu basi bija tādi inčīgi un tā bija krūti. Jā, es arī piekritīšu Toms. It labs, man arī tā pārēja uz drop varbūt prasījās nedaudz ātrāk, jo likās, ka puse no šīs minūtes, kas ir dot arī katram, šīs minūtes ir vienkārši tas sākums, kurš ir kaut kādas mazas variācijas, bet pārsvarā ir tas pats, kas dziesmā, bet otrā puse super. Man šis patika, noteikti es dodu 7, man otrā puse izvilka riktīgi ārāk. Es 8. Oho, nu es tad 6 iedošu. Pa kāpnītēm, mēs esam. Super, mēs esam jau 10, ar vienu piektaļu ir iziet. tā vienkārši tam ir jāiet cauri un tam vienkārši tā ir jābūt. Numur 11, mums ir Danny Caro. Cilpu cīņas. Šitas ir vilnis. Nē, šis ir Danny Carter. Šis bija Danny Carter. Vīri, kādas pirmie iespaidi? Man vairāk laikam par to instrumentāciju, tas sintiņš pa pliku man likās, nu tāds pa sausu. Kaut kas tur prasījās un man patika uz beigām. Tā pati pēdējā daļa forši likās, ka nav vairs vienveidīgi, ir beidzot. Nu, kad, ja būtu ātrāk tas viss sācies attīstība, tad man liekas būtu riktīgi kruta. Bungas beigās bija foršas. Jā. Bet tā kopumā man nedaudz likās, ka tāda fona mūzika nevairāk. Nu, es... Šis nav beat, battle beats. Pietrūk, es atceros Ūga pagājušu sezonu, tā ir pietrūk tā gaļa. Kotlets nav. kotlets jāsap no rīta vai arī vakarā. Vienalga. Jā, Uldi, cik tu dod? Es 7 dodu. Es laikam došu nedaudz mazāk, es došu 6. Es arī 6.
Super, un tad tagad mums ir vilnis. Tagad mums ir vilnis, netīšām vien izlaid. Tas nekas, tā noteikti daudz cilvēku. Ok, mums ir vilnis. Tur jau pēc džingles izsāk. Nākamā dziesma aiziet. Freestyle beats labs. Man liekas priekš reper freestyle. Jā, tāds tur var, es jūtu, ka daudz reper varētu izpausties ļoti daudzos veidos, bet tas ir reperiem, jā. Jā, nu vienīgi, es man liekas, bungu izvēle, bungu toņu varēja būt bišu tādu labāku. Sample likās kaut kā tādu nestilīgi. Nu, viens ir tas, ka vismaz šitajās austiņās izklausies, ka basa nebija. Viņš bija tāds viņš bija, ietur. Nu, viņš kaut kur tur kaut bija, kur tā nebija. Priekš kaut kā šādi, man liekas, jā, tur nedaudz arī tas vairāk prasījās. Ļoti arī vienveidīgi, kā sākumā tā, tas mazais ievadiņš aizgājis beat, un tad pārējās tās 40-50 sekundes pa lielam beat, tas pats ar kaut kādām mazām variācijām, uz beigām jau nedaudz. Tas nav battle beats. Bet tā? Man liekas, tur arī potenciāls ir. Es, diemžēl, došu arī 4, jā. Jā, man tas pats. Ok, nu es būšu dāsnes, es došu 5. Ieskaitīts, vismaz ir ieskaitīts. Mums ir nākamais, mums ir vienīgais dalībnieks, kas arī ir piedalījies pirmajā sezonā, Hasty Vespa. Viņš arī piedalījās pirmajā sezonā. Diemžēl, vai par laimi vienīgais no pirmās sezonas numurs 12. Aiziet! Man viss ir radi dzīvo. Tur nebija tikai labvēlīgais tīps. Skaisti. Tur bija. Šis ir, var jūs cilvēks, kurš ir mācījies no pagājušā gada. Viņš saprot, kas ir noteikti. Tur bija vēl tā Renegade, tā Back Again with the Renegade Mass. Viņa arī tur bija apakšā, tur bija vēl viens samples ieliks, kas man arī likās tāds forš piesitienis. Viņš tur bija aprakts, bet viņi varēja dzirdēt. Nu, te ir kā kaut kas, te ir, jā. Uguns, vienkārši uguns. Sautās, ko tu māki minūtes laikā izdarīt? Jā, bet šis, es nezinu, pēc pagājušā gada, nu, tā ir jau ritīgs kāpums. Ritīgs kāpums. Pagājušā gada, man liekas, tik labi viņam nebija, bet šis ir jau... Šis ir... Top notch. Šis ir man pagaidām top 2 no visiem dzirdētiem. Pilnīgi noteikti. Tiešām, wow! Jā, tur ir daudz kas, kur var te var gabalu klausīties 10 reizes un atrast kaut ko citu katrā reizē pie kā. Bija ļoti labi. Fantastiski, tiešām. Es dodu 9. Man Kaspars tomēr Kristaps atvienās, Kristaps ritms nedaudz labāk, bet tāpat gandrīz perfekti, tiešām. Es arī 9. Es arī 9 dodu, jā. Mm. Super. Mums ir tālāk numur 13. Maracis, nevis matracis. Mums ir Maracis. Saki jā, saki nē, tev jābūt manai draudzenei, saki jā, saki nē.
saki jā, saki nē. Saki jā, saki nē. Tev jābūt manai meitenē. Saki jā, saki nē. Saki jā, saki nē. Saki jā, saki nē. Tev jābūt manai mīļotāji. Saki jā, saki nē. Saki jā, saki nē. Saki jā, saki nē. Tev jābūt manai vienīgai. Man visi radi dzīvot mājas zemēs. Šajā zemē viens kā virs. Man visi radi dzīvo pār zemēs, šajā zemē viens kā pirms. Es rakstu žēl paēdus vēstulēs, bet viņi mani sūta mācīties. Forši beigas. Jā, tas labs kaimis. Maracis. Man patika. Man liekas, ka varbūt tās tur bišķiņ kaut kas pietrūka no tā, nu, salīdzinot ar iepriekšējo, ko mēs klausījāmies, tad šim liekas, ka salīdzinājumā to, nu, ka kaut kas bišķiņ pietrūks. Viņš nav slikts, bet bišķiņ, bet, nu, kopumā man liekas, ka... Sākums bija baigi forši. Jā. Nē, arī tas beigas jau arī nebija sludīgi, bet nu, vienīgais tas, ka tas ir battles. Jā, jo viņam var jūs, ka viņš var, viņam noteikti, man liekas, viņš varbūt nedaudz vairāk apzinātos, ka mums vajag izrādīties, ka mums nevajag vienkārši ārdīties, tad man liekas, viņš varētu. Viņam, tā skaņa izvēle un vispār productions kā tāds. Man liekas, tur viņš var mierīgi paņemt. Baslīnija bija super. Jā. Tiešām. Gan kā tu saliki tur otrajā daļā, gan arī tas rīs bejs tonis bija baigi forši sākumā. Tā kā bija. Jā, tur noteikti. Bija ko paslavēt. Un cik jūs dod? 7. Oho. Es dod 5. O! Es arī vairāk biju domājis 7. Es arī 7. Ok, super. Mēs tuvojamies jau pirmajai pauzītei, bet mums ir vēl 4, atvienojas 5 palikuši nākamais. Numur 14 mums ir Diseu. Cilpu cīņas. Mēs klausamies Diseu, uztaisim troksni. Tas bija Diseu uzreiz, teikšu, te, kad viņš mūs pavilka, viņš vilka uz augšu un bija tā mazā pauzīte, un likās, būs kaut kas pilnīgi cits, bet viņš turpināja tāpat. Es gribēju, lai viņš pilnībā kaut ko pamaina, un tas būtu. Jo baigi piesaistīja uzmanību tas trombonu, it kā, ka tas galvenais moments šajā skendarbā vai cilpā, un bija tā, un viņš neattīstījās, viņš paliek uz laiku uz vietas, liekas, ka tu līdz mainīsies, bet nemainās. Jā, tas. Jā, bišķi pa garvācīgi palika, bet tas kongs bija baigi forši, man baigi patika. Viss struktūra, viss super. Perkusijas baigi labi iedod, arī man patika tās harmonija. Labi, tikai divi akordi, bet tas nekas, tas arī strādā. Un kas vēl bija forši, aizmirsu. Bet nē, tas tā kā, ja tiešām tā sekcija, kas pa lielam bija visu to cilpu, ja viņa būtu pirmajā daļā un otrajā daļā un trešajā daļā būtu kaut kas cits, man liekas, tad tur tiešām izveidotās kaut kas fantastisks. Mm. Bet jā, kopumā minūtes garumā nedaudz pa vienveidīgu, pat nedaudz pīs, viņam ir vispār viens no īsākiem, tikai 48 sekundes. Vajadzēja tās 12 kaut ko pielikt, jā. Bet kopumā priekš tās vienas partijas, kas bija labi, es došu 6. Es 7. Es arī 7. Super. Un tālāk, numur 15 mums ir Emilastic. Aiziet? Yeah.
Arī cilvēks ar humoru. Cilvēks ar humoru. Viņam ir. Jā. Baigi forši kopumā. Man prasītos, ka viņš tās beigas būtu sācis nedaudz ātrāk. Varbūt kaut kur pusē, skandera pusē, un tad tās beigas vēl kaut kur aizvedz. Bet tās beigas tā ļoti atdzīvināja to visu, man liekas. Viņam tāds Flying Lotus stils bišķiņi tāds jūtams, ne? Jā, tas. Tas bundziņas arī tāds. Vienīgais, kas man nepatika, ir tas, ka, nezinu, tas basatons, man liekas, kaut kāds tāds jancīgs, nezinu. Ir tīpaši, kad viņš pagāja uz augšām. Mm-hmm. Tas kaut kā, Tāds pārsteigums ir pārsteigums. Jā, bet tā arī humoru izjūta. Viņš pa daudz, man likās. Jā. Likās, ka viņš sataisīja tāds, man kaut kas krūts jāizrīt, tad tajā 10 sekundēs sameta vienkārši visu. Man grib parādīt, ka ir daudzveidīgs un var gan tā. Jā. Un man likās vēl, ka tīri, ja remix, tad sākumā, jā, Skender var atpazīt, bet kad sākās beats, tad, ja tikai beat uzlikt, tur nav. Mm. Atpazīstamību. Iespējams, ka sample tur ir. Jā. Bet, viņš pazūd. Un cik tad dot? 7. 7. Tomas? Es došu 6. Es piekritīšu Tomasam ar 6-nieku. Un numur 16. Mums ir vīnoga, jeb grape. Man viss ir radīt dzīvo ar zemēs, ir šajā zemē viens kā pirms. Vai manas draudzenītas vāveres, un viņa čūlas vocītas ir. Jancīgs. Ļoti jancīgs. Tas vokāls likās, ka viņš vienkārši bija iemests kaut kur pilnīgi. Pat kā pirmā frāze, jā. Kaut kā, man liekas, vispār nebija pat ne tuvu ritmam, un tad viņi bija vienu reizi un pazūd, un tad viņi likās tā vienkārši iemest tur tāpat, lai ir tas samples arī kaut kur dzirdams. Un cilvēks var justie klausās UK mūziku, viņš klausās angļu mūziku. Kas ir tas, kas man šeit pietrūkst, tas ir kaut kāds, kā tu izskaidrot, gaumīgums kaut kādā veidā. Tas ir kā tu saliec to visu kopā un tā. Es arī pieļauju, ka šis cilvēks varētu būt tāds, kurš mācās vai tik nesen to dara un tā. Mm-hmm. Arī tā kā, bet galvenais nepamet. Jā, es piekritīšu, man nav vairāk ko piebilst. Tur ir, bet jā, man nedaudz pietrūka, kas tā nedaudz haotiski. Es došu 5. Same, es arī. Es 6 iedošu. Super. Nē, tur ir potenciāls pilnīgi noteikti, bet jā, nedaudz jāpēc. Numurs 17. Gustavs. Beigs arī rītīgs kosmodauts. Beigs vispār nebija tas, ko es gaidīju. Tas varbūt pat ir labi. Jā, tas beigs izklausies, ka tas ir drops un ka tūlīt kaut kas mainīsies, bet nemainās. Jā. Interesanti. Interesanti bija, jā. Tur es piekrītu, jā. Varbūt priekš tāda gala dropa, kur tu velc. Nedaudz pat tukšu. Es saberu to varbūt efektu, ko viņš mēģināja panākt tādu dubstepīgu, tiešām tādu pārtraukumiem, ka visu laiku kaut kas lēkā un mainās, bet
pietrūka kaut kāda pilnības sajūta. Likās, tā, kur viens? Man arī pēc skaņām tā nostrādātāk prasījās. Jā. Kad ir tie visi klikšķi, sprakšķi tos, ko liek, nu, viņam jābūt tik izteikstiem, tik spilgtiem tādiem crunchy, kā saka. Šis likās kaut kāds tā kā radio random. Nu, tā kā, šitas saies, davai, laikam iekšā. Širo. Bet, jā, man laikam šis nevisai, es došu 4. Es 5. Es arī dotu 4, bet pa humoru es iedošu 5 tomēr. Tas vienmēr ir pozitīvi. Un mums ir numur 18, pirms dodamies mazā pauzē. Un tas ir GAM, jeb Jam. Aiziet. Man visi radi dzīvo ārzemēs. Es šajā zemē viens nav virs. Viss, tas bija Jam. Un kā jums šis te, šī zapte? Nu, baigā zapte. Ir bungu basa zapte. Jā. Ar man šausmīgi traucē, ka nav vokāls precīzi uzlikts. Nu, ka nav ritmiski, tas kā DJ man nervus padara beigtas. Mm. Visiem padara, ne tikai DJ. tur tā otrā daļa bija apakša, super, tāds, man liekas, varbūt arī varēja nedaudz kaut kā pamainīt to drum and bass izklausību. Bungs varēja būt inčīgāks. Jā, bet tā otrai daļai tā augša, tur tie vokāli kaut kā sitārā nedaudz no tām sliedēm. Varbūt tā viņš arī gribēja. Nu tā, nu vidēji es teikšu. Es jā, 6 došu. Es došu 5. Es piekrītu, Tomasam ir 5-nieku, un tā ir mūsu tie ir mūsu pirmie 18. Pagaidz, kad ir stunda. Šis būs kā saisiņš, bet hei, ir jāpaņem tomēr arī maz pauzīt. Cilpu cīņas. Ir 16. marts, ir sestdiena, nu ir jau 7, mēs tā nedaudz kavējamies, bet jā, Cilpu cīņas otrā sezona, mēs turpinam, tāpēc es tā nedaudz saposies. Tomēr svētki, es dievinu, man liekas, ir forši jums. Šogad ir divreiz vairāk pieteikumu nekā pagājušajā gadā, un man piebiedrojušies, protams, mēs nevērtējam, viens mums ir Uldis Cīrulis, jeb DJ Montes un Tomas Beķers, jeb Tomas Heiz un... divas lietas. Pirmkārt, pēdējais mums no iepriekšējā nebija Jam, es nedaudz sajauc Robert Anderson, bija numur 18, Jam būs burtiski tulīt, un mēs skriesim nedaudz ātrāk cauri, ātri īs kodolīgi pateiksim atzīmes, jo citādāk mums nav laika vienkārši citādāk, mēs te būsim pārāk ilgi, tāpēc, kungi, dosimies uzreiz tālāk. Numur 19, mums ir Decode. Trīs pilnīgi dažādi iesūtītie darbi, bet visu kopā D-Code man kopumā ļoti patika. Es dodu 8. Es arī. Es 5. Oho. Ātri, kāpēc tu dod 5? Viss nošāla vienkārši. Nu, tomēr mēs tādi miermīlīgi. Un tagad numur 20. Mums ir īstais Jam, jeb Jākaps Mucenieks. Ja man būtu idejas, es te nestāvētu viskār.
Man būtu māju Mallorcā, nevis divam smežciemā. Ja? Tas bija džēm. Tas bija īstais džēm. Kungi. Labi, pat cik mums ir jāsteidzās, baigi forši. Ļoti interesanti. Patīk tas lofai, viss tips. Man visādas maziņas detaļas. Es dodu 7. 10. 8. 10. Ā, jā. Man uzrunāja. Kaut kas tur ir. Man aizķēra. Tur ir noskaņa, tur ir tiešām, tiešām interesanti. Super. Ejam tālāk. Numur 21 mums ir Bohēma. Skaisti. Jā, veiks bija skaisti. Šis bija ļoti foršs. Daudz ko gribētu pateikt, bet īsti konkrēti super, ļoti patik 8. 7. 9. O, ļoti jauki, mēs tādi dažādi šo. Paldies Bohēmai, tālāk mums ir Julio. Tas ir Julio. Labais, ko es varu pateikt, tu visu laiku mūs apčakrēji, mani apčakrēji, tā kā par to bonusiņš, bet es dodu 4. Sorry. Es 6. Man patika sajūta, kas bija parādē, 6. Tālāk, mums ir numur 23, KS91TK, ļoti, ļoti interesants nosaukums, bet aiziet, numur 23. KS Bates, 91TK. Ai.
man patīk, kā viņš pārveidoja instrumentus un balss reāli instrumentu savā skandarbā pilnīgi citādāk. Man patīk, kā viņš trombonu par basu pārvērt un kaut mazs tāds lietas, bet kopumā nedaudz atgādina pat daudz kaut kādu freestyle beat un pietrūka. Tas, tomēr, tas kaut kāds... Bungs bija foršs. Bungs bija ļoti foršs. Vienkārši, bet kačīgi. Jā. Jā, krūvīgi, jā. Vai kā to latviski vispār sauc? Kačīgi. Šūpīgi. Šūpīgi? Gurniņus iekustinoši. Jā. Kopumā man patika, bet nedaudz pietrūka 6. 5. Es arī dodu 5. Super! Numur 24. Modris Rudzorga. Rudzroga. Rudzroga. Ļoti interesants uzvārds. Atstāja. Man patīk. Beigās, es tevi, tevi. Jā, man šis izklausās kā tāds, ko es liftu mūzikā spēlētu. Man tāds mīlīgs, tāds jā. Uz vienu pusīti, uz otru pusīti. Vāver mūzika. Vāver mūzika. Arī izklausās pēc pianista. Jā, arī jā, tāds klasiskais uz to pusi. Labu humoru iziet. Jā. Bet, jā, likās, bet, ka tā beiga nedaudz. Jā, sākums baigi nepārliecināja. Nu, tāds ļoti mierīgs. Nu, tas nav bija akal battle beats. Sorry. Bet, nu, vismaz klavērs tu kind of forši spēlē. Jā, 5. 5 arī dar 5. Super. Ļoti īsi, vienkārši. Mums ir Daniels. Daniels mums 25. Jā, skaidrs, ka šai mūzikai ir, es atceros, kad vēl plates pirku, sanāk 90. Gadu beigās, tad tur bija tādi DJ miksi, kas ir 10 minūtes, nu, vienā pusē tas skandarbs, kas kluba versijas ir, un viņš iet un iet un iet un iet un iet un iet, bet, nu, beat cīņās laikam gribās kaut ko, lai pamainītu, bet skanējums, man liekas, ka ļoti labs, nu, jā, kā ideja kā, ļoti forši. Numiksēts labi, visi jā, reāli. Jā, viss skan, tā kā vajag. Bet tiešām takšu sajūta radās. Piekrīt gan Uldim, gan Tomasam. 6. 5. 7. Oho. Super. Numur 26 mums ir AMSP. Man visi radi dzīvo ārzemēs. Es šajā zemē viens kā pirms. Kur manas romantiskās vāveres. Un kuņģa sāku mocītis ir. Saki jā, saki nē. Šita grūvo. Pārsēžās taksī. Jā. Lowrider taksī.
vai šis, kad ierodas jau uz vietas, jau klubā iet. Saki jā, saki nē. Var iegrūvot, var uzdejot, bet ļoti grečīgi. Walking bass vajadzēja uzlikt trīs pats elektros vings, tāds riktīgs būtu. Šo šūpīgumu laikam dabūja sidechainu, nevajag kā. Bet man liekas arī tāpēc, ka viņam tas, kas tās bija klavieris vai tas no ģitāras bija paņems, viņam bija, nebija uz beat, viņam bija bišķiņ nos, man liekas, tas arī iedod. Jā, bet tas arī to piedod to šūpīgumu. Kopumā labs, varbūt es cerēju, ka nedaudz vairāk ko pamainīs, aizvadīs to ideju tālāk. 6 es došu. 7. Es arī 7. Super. 27. Mums ir stereo. Šis bija... Pietrūk. Vajadzēja izslēgt to oriģinālo un tad varētu paklausīties, jo beats apakšā bija, bet tas beats un skenderbs bija divi dažādi. Jā. Man katrs elements atsevišķi, man patika, pirms man patika viens pats bass, bet ja ne citu nost un melodija tur apakšā vien bija tāda ļoti, ļoti smuka, bet es dod 5. 4. Piekrītu, Tomasam 5. Es 4, jā. Let's go! 28 Udes beats. Tas arī viss, jā. Nu, es arī laikam izklausos, ka cilvēks arī nesen sācis. Īstībā nē, man liekas, es šito Džeku esmu redzējis Instagramā, kā viņš taisa kaut kādu muzonu. Viņš īsmā taisa foršāk nekā šitas beats. Nav viņš iesācējis. Tad varbūt, nezinu, noslinkoja vai arī sasteidz vai arī mazums kas. Jā. Es dod 5, sorry. 6. 4. Man liekas pa vienu veidīgu. Ejam tālāk. Numur 29. San Pablo. Es tāds esmu besīs pēc tam.
San Pablo. Varēja jūs, ka cilvēks grib piedurties, bet, nu, bungas palika pilnīgi identiskas, man liekas. Jā, jā, viņš tur visu laiku, uz, nu, kā cilpa arī bija. Jā. Nu, ir ok, bet nepriekš cīņām es dodu 5. Es ar 5. 5. Super. Numur 30 mums ir paša. Man viss ir radīts, man... Man visi radīts, man tā arī, nenobeidz to rindiņu. Polaritmiķis. Jā, labs grūviņš. Man kopistiski tā galvenā pamat dziesmas tēma patika, bet tas arī bija visu tur nekas baigi nātīsies. Bija kaut kādi mazi klipiņi, bet jā, kopumā ļoti vienveidīgi. Nekas nenoteiktam. Jā. Pieci. Pieci. Seši. Man patika tā galvenā ideja. Mums tālāk numur 31 ir Lex Elivan. Sits. Labs, cool. Bija tiešām viņšīgi pārsteidza. Jā, man patīk, ka viņš, man liekas, neviens vēl nebija tā palielinājis to balstu. Kopumā man patika 7. 8. Es arī dodu 7. Ļoti jauki. Ejam tālāk, numur 32. Es pieņem, ka tas ir jogurts. Varbūt arī jigsgurts, bet visticamāk jogurts. Tā jau mērci, nevis jogurts. Tā, man ļoti patika. Nedaudz svaigas gaisas, man liekas, pēc tādiem daudziem. Šis man ļoti uzrunāja. Ceņķeks bija forši. Man tas ievads gan traucēja. Nopriekš cilpa cīņām, ka pūsē ir ievads, nav labi. Arī fakti, arī fakti. 7. 6. Es pateicu, aizdod 6. 6, super. Mums tālāk ir Green Juice Beats. Numur 33. Saki, ja, saki, ne. Tev jābūt manai draudze. Ir mūsu sirds lieta. Saki, ja, saki, ne. Tev jābūt manai meitene. Saki, ja.
kurienes tas ir? No kurienes ir saules? Tā kā reklāma. Varbūt, jā, izklausās. Kaut ko migojot, es atceros, baigi sen, ne? Jā, tā ir. Kāda 20 gadus veca reklāma varētu būt. Bet dzirdēta balstē reklāmai. Interesants koncepts, grūviņš labs, bet tas samples un dziesma likās pilnīgi divas dažādas lietas, ka tā ir dziesma, kur tu vienkārši uzmet to vokālu, lai būtu tas samples. Man nekas tur nesagāja. Jā, man arī ne. Kaut kāds, nu, tur. Man trīs. Nu, es dodu 4. Es došu 5. Grūviņš labs. 34 mums ir Miltenberg. Aiziet? Man viss ir rādi dzīvo, man viss ir rādi dzīvo, man viss ir rādi dzīvo, man viss ir rādi dzīvo. Atnāc uz nepareizo rajonu. Mittenberg Massacre, te tiešām agresīvs puika. Tas ir tā, ka tu eji pa, kaut kur pa ielu un tev pienāk kaut kāds čoks un saka, no kura rajona tu elpo manu gaisu tagad? Jā, tur ir bīstamība ir klātesoša. Nu, ir ok, bet arī ne cīņām es dodu 5. Es 7. 5 es pievedrojos. Tomasam 35 mums ir Gunār Beidz. Labs vārds. Pirmais brils. Man visi rādi dzīvo ārzemēs. Es šajā zemē viens kā pirms. Es rakstu žēlu vainas vēstulēs. Bet viņi mani sūta mācīties. Man visi rādi dzīvo ārzemēs. Norau. It kā drills forši, vienīgais tas bass visu laiku, nu, tā kā sekoja līdz melodijai, kas varbūt tās nav, būtu smukie, kaut kāds savs bassa gājiens būtu tenī visā. Sākums bija forši, bet pēc tam tur aizgāja kaut kā, kas pietrūka ideja beigās. Jā, likās, ka tā ir vienkārši sākuma idejas, ko viņš balstās. Bet, ja nemaldos, šis kandidāts arī varētu būt nepilngadīgs. Nu, viņam tas saugs tāds, viņam vajadzētu būt pilngadīgam, bet nu, labi. Tur viņš ļoti spēlējās. Ideja laba arī ļoti pietrūka beigās, nepārāk 4. 5. Nu, es iedošu 6. Lai jau iet. Numur 36, Kristian Zipevs.
Jā, beats foršs, man liekas, pats pa sevi, nu kā ritms, bet kā kopā saliekot kā remix, viņš baigi neiet. Man arī tās beigas, es sapratu to ideju, ka viņš mēģina varbūt pārsteigt ar kaut kādu beigās to beatu, ko negaidīja, bet viņš vispār, man liekas, negāja kaut kā kopā ar to, kas bija iepriekš kaut kā. Nelikās, ka tur iederās. Man patika pirmās 8 sekundes kaut kur. Un beigās, saka, viņš izmantoja gičiņu tur. Nu, līdz ar to es dodu 5. Es arī 5. Es likšu mazāk 4, man nepārāk. Paņemam vēl pēdējo, priekšpēdējo pauzīti. Cilpu cīņas. Jā, mēs esam atpakaļ. Es, Jānis Baķis, Tomas Hejs, DJ Monsta. Un mēs jau esam izgājuši lielākai daļai cauri. Mums ir palikuši vēl pēdējie 15, un beigās no šiem 51, no 51 kandidāta tiks 16 tālāk. Mēs vienkārši gribējām parādīt šo atlases procesu, un ir daudz, bet prieks, ka tik daudz, rekord liels daudzums. Nav ko, es domāju, nav ko gaidīt. Ejam tālāk, numuri 37 mums ir Nav roku. beigas parauzā. Šis tās kreatīvs čalīts. Jā, forši nostrādās mums arī. Arī tāds svaigs gaiss nedaudz patīkams, jā. 8. Oho, es dodu 6. 7, es iešu pa vidu. Tālāk mums ir Oblivios 38. Forši dziesmas taču krētīgs mūži. Nav sajūta, ka šis jau bija. man šis atgādina kaut kādu rīpēju. Ļoti līdzīgi bija, jā. Nē, bītiņš labs, man liekas, ka vokāls, ka parādījās īsti viņam pamatojumu, tur nebija, kāpēc jā. Viņš tur ir. Viņš vienkārši tur bija. Lai jābūt. Jā. Tad bija forši atlasīt sampli. Man patika, ka drobene. Jā. Visi apakši, visi super, jā. Visi apakši ļoti labi. Miks arī labs bija. Mm-hmm. 6. Piekrītu. Jā, es arī iedošu 6. Super, ejam tālāk. 39 mums ir oranžs. Protested. Jā, šis kaut kāds R&B pusi jau sāk vilkt bišķiņ sajūtās. Arī Play Motors bišķiņ atsitīt. Jā, šis
ļoti interesants veids, kā flipot. Man šis uzrunāja. Arī tas detaļu darbiņš bija interesants. Jā. Tā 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 maziņa knifiņas. Jā, ļoti arī labi. Tas build-ups man patika, viņš likās, ka būs. Jā, viņš likās, ka būs, bet viņš aizgāja kaut ko pilnīgi citu un tad vēl tās aušku. Jā, bet šī tā jau otrā reize, ka kāds no dalībniekiem tā aizdara, ka tipa uzbildo un pēkšņi wow. Jā. Man patika 8, 9, 7. Super. 40 mums ir Quindy. Labēlīgais tips hardstyle. Jā. Tas ir superīgi. Ļoti forši, ļoti forši. Šitas zaļumbalē brēļos viedos naktī. Man patika, jo negaidīja, ka būs hardstyles. Likās, viņš vairāk tā jungle beating tais un tad aizgājas hardstyle. Šis ir gabals, ko var likt, kad prasa kaut ko. Var kaut ko dejojumu uzlikt. Jā. šis ir īstais. Šis man ļoti patika. 9. 7. Es dodu 8. Man patīk. 41 Rough Night. Varbūt viņš no Jelgavas. Night. It kā forši tikai nevar atpazīt skenderbu. Jā. Nu, nē, es gan atpazinu. Tas, nē, nu, viņš baigi viņš daudz izmantoja to tālu. Nē, mēs esam dzirdējuši šo skenderbu jau pienācīgi ilgi. Viņu var atpazīt, bet nu tā, vien no malas uzliek. Bet forši. Šitā, nu, viss, es gribētu dzirdēt, kāds uz šitā skaita vispār. Rībā. Jā, šis ir lasts. Viņam tāds forši boom-bap stiliņš ir. Šitādu Džeku es arī nekur nedzirdējis vispār. Rībā, neredzējis neko. Bet forši. Šitas, jā. Bet tas tā kā nav. Nu, tā kā jā, pietrūka priekš šādu veidu raidījumu, jā, bet nedaug smuki. Pietrūka, bet es pamatu, tur bija būdu. Ļoti forši. Es 7 dodu. Es piekrītu, 7. Nu, tad es kontrastam 5. Bet ļoti skaisti var iecīt. Šeit tas jau izklausās, zin kā, jā, nu, ļoti labi, 2. Nē, doma tur labi, bet vajadzēja nedaudz daudzveidīgāk, krāšņāk. Bet nepriekš beat jā. Battle. Potenciāls ir. Nu, tu neiesi uz ringu ar, nezinu, tur cimdiņiem, kuriem ir kaut kāda pufiņa virsū vai kaut ko. Jāiet sisties. Jā, tieši tā. Nevarētu pats pateikt labāk. 42. Tālāk mums ir Ralf B. Thank you.
Nu, vienveidīgs, jā. Jā, ļoti, ļoti... Nekur, ne, kā sākās tā, tas turpinājās. Bundziņas sākumā bija ļoti smuks. Jā. Tūlīt kaut kas būs. Šis man negādēja kaut kā tur 90. Gadu B klases sērija soundtracku. Tāpēc viņš ir Alvs B, varbūt. Jā, viņš ir. Jā, es piekrītu Uldim. Sākums labs, kā sākās tā arī pa lielam beidzās nekāda izaugsme. Tur nebija 5. Arī 5. 5. Super. 43 RMX3. Tā daļa, kur ir bītiņš aiziet, tā ir super uztaisīt, bet kur nāk tā cilpa daļa, nu tas remix oriģinālais, nu tur ir neritmā viss un neiet vispār kopā. Bet sākums bija ļoti labs. Nu kaut kādas pirmās 20 sekundes mokās fire. Nē, bet man liekas, tas drops arī ir labs, vienkārši tas vokāls samples, viņš ir tik ļoti tur nevietā, neritmā ielikts, ka viņš šit ārā. Bet tāpat apakš, man liekas, bija ļoti labi. Bet šim ir ļoti liels potenciāls tā kā uz cīņu. Jā, man kopumā patika, es piekrītu Uldim par to nedaudz neritmu vokālam. Astoņi. Man kopumā es astoņi. Es būšu skarbāks par neritmu, es došu 5. Oh, burn, es dodu 8. Ļoti jauki. Tālāk, 44 mums ir Artūrs Melbergs. Man viss ir rādi dzīvo ārzemēs. Es šajā zemē viens kā pirms, kur manas romantiskās vāveres un kuņģa sākumos viss ir. Saki jā, saki nē. Šis man liekas bija, jā, šis man arī kaut kas citā aizveda kaut kur. Jā. Bet tas... vispār viņi diezgan labi uztvēra, jo tas oriģināls ir tās tā kā šansona tipa. Un tur arī, piemēram, no akordu, es labi neiedzinājušos baigi, bet ļoti līdzīgi paralēli akordi ir paņemti, kas ļoti labi strādā, manuprāt. Tā kā ir cool. Bass bija baigi foršs arī, bass tons. Tas switch-ups arī beigās. Jā, viss kastē te ir. Jā, 9. Jā, es arī dodu 9. Es došu 8. Tā, ejam tālāk, 45 mums ir Dims. Cilpu cīņas. Thank you.
Kas šitas, tas bija? Šitas pēc mashupa izklausās vairāk. Jā, kas tas bija? Neizklausījās pēc kaut kādas daļas no voka, nu, tā, tas vokāls no dziesmas. Nē, tas ir ASV hip-hop samples. Jā, tas bija bet, arī ļoti vienveidīgi. Arī, es būšu ļoti skarbs, tāpēc, kad ir, es esmu aizskarts, jo ir pievilcis mans mīļākais instruments, bass. Tas skan šķībi. Nē, jā, kaut kas tur nav vecīt. Mums kaut kā baigi tur netrāpīja. Nebija patīkami. Nu, cik tad dod? Es aizmirsu, 3. O, es 5. 4. Sorry. 46 ir Oculus Noise. Aiziet? Kas tur ir, bet ne līdz galam. Tas tā kā salāta, kur ir kartupeļi un banāni kaut kā tā. man kaut kā šis atgādina kaut ko tādu, ko tu piekdienas, sestdienas vakarā pat netālu kaut kur dzirdētu šeit vecrīgā. Bet man neuzrunāja, nezinu, jā. Kaut kā... Mid, kā saka Gen Z. Kā tie jaunieši saka, jā, nebija straight fire, bija diezgan mid. 4. 5. Es došu 5. Bet tomēr, nu, kvalitatīvi bija, jā. Bija, jā. Bet negāja. Šis tas paliek tur bija. 47 mums ir NK. Saki jā, saki nē. Ētari tu sāk gribēsies. Nu, beats baigi labais, tikai vienveidība viši nomāc, jā. Tā ideja ļoti krūta. Jā, man ļoti patika, ka tur bija tāds ļoti liela uzmanība uz detaļām. Viss tas miks bija lai apsaukt, un tāds visāds maziņi knifiņi tur bija iekšā. Tas bija ļoti skaisti, bet jā, bišku apnika. Nostrādās labi. Jā. Miks kruts. 7. Es dodu piekrīt. 8. 7. Arī no manis. Mums ir palikuši pēdējie 4, kurš tam būtu spējis noticēt. Tālāk mums ir 48 Emīls Logins. Cilpu cīņas. Ļoti statiski. Šis ir tāds pamācība, kā taisīt remiksu
kā sākt taisīt remiksu. Šis ir pirmais solis, jā. Šis ir tāds, piemēram, mums tagad būtu mašīna šeit, mēs viņu varētu izdarīt to, ko tu tikko uztaisīji, nezinu, tur minūtē. Nu divās. Nekam nav kustība, tur viss kā ir. Jā, tā ir haltūra vecīta. Šitas nav, bet tas nav battles. Arī varbūt tikko, ja tikko sāc turpini, bet jā, trīs. To jau skorps. Četri. Nu, es došu pieci. Nu. Tāpēc, ka kvalitatīvi jau ir, ķipa, nu... Bet, nu, tur nekā oriģināla nav. Nu, pilnīgi, tur ir viss... Kāzīte. Jā, bet, nu, labi. Ejam tālāk, 49 ams. Aiziet? Mēr, tas ir tā kā, ir 8 no rīta un tu vēl neesi guvējis, un tad tu... Es ceru, ka tie... Štīrī tavu ritīgi. Es ceru, ka tie skrači, viņi izklausījās pēc sampliem, bet es gribētu ticēt, ka tu pats viņus ieskračojas, ļoti ceru, bet nu... Patika bungus un bass. Jā, otrā puse man daudz vairāk uzrunāja, man liekas, viņa bija interesantāk, daudz vairāk. Bet bija cool tas, kad man klausoties, to man tāds, ak, Dievs, man štirī tiešām notiek. Tas ir interesants. Es došu 5. Nu, es došu 6. 6, jā. Vairāk par pusi, noteikti. Numur 50 mums ir Juka. Nu, šis ir šovardājums, jā, šis ir 5 naktī, 5 no rīta. Uzliec kaut ko pēdējo, kaut ko skenderbu. Bet biška apnika beigās, bet jā, bija ļoti forš. Jā, sākums bija tiešām baigi forš. Bišķiņ vairāk detaļas un nedaudz pamainīt, un tu būtu baigi forš. 7. Jā, es piekrītu, es arī dodu 7. Es arī dodu 7. Man liekas, ka tas... Tā, tas kiks vienkārši, tas bija galvenais un nekā vispārreiz, bet tāds sekundāji. Tas tik maz vienkārši vienu kiku, un viss būs. Skaļu, riktīgi kiku, un var to arī pieteikt. Mēs esam nonākuši līdz pēdējam šīs skaņdarbam. Mums ir Čupakabra, un jā, klausāmies pēdējo. Bye.
notika labi, tieši tas, ko viņš gribēja. Labi. Ļoti labi. Wow. Tu tieši pagriezies, nu ne, un tad iesi. Jā, rītī. Es domāju, bāc, nu ne, atkal apčukrēju, ka tik labs bildes, es jau jūtu dziesmas sākumā, ka būs uguns. Jā. Ļoti labi. Šis bija ļoti labs nobeigums, tiešām. Arī detaļas visas, tas beigās, tas kā to Freddy pārtaisīja uz austiņām klausoties, tā ir, super. Tie, kas uz monitoriem vai kaut kādam tumbām, tas nebūs tik forši, bet uz austiņām bija kaifs, tiešām kaifs. Jep. Es desmīgi dodu. Jā, es arī. Jā, šis ir, man liekas, ideāls nobeiguma cilpa un apkoposim darbus. Un rezultāts, un tad jau redzēsim, kuri 16 mums tiek tālāk no šīs atlases kārtas. Kungi, mali, tiešām visu cieņu jums arī par tādu izturību, bet... Ko, pēc tam jāiedz labvēlīgā tība koncerts? Nē, lūdzu, nē, esmu pietiek. Cilpu cīņas. Vīri, mēs to izdarījām. Mēs izgājām cauri 51 iesūtītiem skaņdarbam, vai tik iesūtīt vairāk, bet dažiem diemžēl tik diskvalificēt dažādiem dēļ. Bet šobrīd mēs noskaidrosim, kuri 16 tiek tālāk uz astotdaļfināli, kas būs jau nākamnedēļ. Un Tomas? Man laikās, ka būs jādara tā, ka būs jālaiž iekšā 18 tomēr cilvēki. Kaut kādā veidā es pēc tam izdomāšu, kā mēs to atrisināsim, jo vienkārši ir tā, ka ļoti daudz cilvēkiem sakrīt reitingi, un tagad mums nav īsti laika, ko domāt, un vienkārši jālaiž iekšā ir 18. 18? Jā, kāpēc gan ne? Šo dodam atlaidi. Tātad, cilpu cīņu astodaļu finālā tiek iekšā Juka, 3MXR, Nav roku, Decode, Aldis Čubriks Ivanovs, Tas Emīls, NK, Lex Elivan, Bardaks, Kvindī, Oranž, Bohēma, Jam, Artūrs Melbergs, Lord Andiso, Heistī Vespa, Džupa Kabra un Kristaps Ritms. Apsveicam, bravo! Ar jums sazināsies par nākamajiem darbības soļiem pārējiem. Paldies, ka piedalījāties. Šis ir tikai sākums, es ticu daudziem. Un tas ir tikai iedrošinājums, ka vajag mēģināt, vajag trakot, un tad jau ir iznāks. Paldies visiem, kuri piedalījās, un es atvainojos visiem tiem, kuriem mēs neiedevām kārtīgāku feedbacku, bet varbūt nākamgads, sorry. Droši rakstiet, mēs arī iedosim arī padziļinātāk ieskatīt. Jā, tā arī var. Un tiekamies nākams sestdien cilpcīņās, un... Uldi, Tomas, paldies jums, šis bija šis darbiņš labi izdarīts. Ejam uz labāko tipa konci. Ejam! Cilpu cīņas!